David Guetta, Fat Joe, Remy Ma. Mēs esam sapulcējušies šeit šovakar, 19. janvārī, Kinoteātrī Kino Citadelē uz gara viennozīmīgi ekstrēmākās filmas pirmizrādi, trīskaišais X, reaktivēts. Šovakar mēs gan iedzersim, gan arī paskatīsimies, ko mums ir sagatavojuši Street Warriors, kuri ir nemazāk ekstrēmi vai varbūt pat vēl ekstrēmāki nekā pats viņš dīzels. Un, protams, visi kopīgi pirmajā Latvijā, kas ir svarīgi, un vienu no pirmajām pasaulē novērtēsim, ko tad ir sagatavojis mums viens dīzels, kurš neatgriežas viens, bet ar veselu ekstrēmo atlētu komandu.